Sveika, Leila! Labrīt, Līga! Mēs ar Jāni vēlējāmies uzaicināt tevi un Maiklu uz Jāņu svinēšanu. Kas ir Jāņi? Jāņi ir 24. Jūnijā. Tie ir vasaras saulgrieži un latviešu nacionālie svētki. Un cik dienas Jāņu svin? Sāksim 23. Jūnijā, kad man Līgai ir vārda diena un Līgo vakars. Pateicos! Gaidu ar nepacietību! Kas ir Jāņi? Kas ir Jāņi? Tie ir vasaras saulgrieži un latviešu nacionālie svētki. Tie ir vasaras saulgrieži un latviešu nacionālie svētki. 23. Jūnijā ir Līgo vakars. 23. Jūnijā ir Līgo vakars. Gaidu ar nepacietību. Gaidu ar nepacietību. Līga, kas ir jāizdara pirms Jāņiem? Vispirms jāsakop vasarnīca. Tad jāsalasa pļavā puķes, jāatnes no meža mējas, jānopērk alus un siers, jāizcep pīrāgi, jāsagatavo malka un ugunskura vieta un, protams, jāuzklāj galds. Ļoti daudz darba. Es nopirkšu alu un sieru un atnesīšu mējas no meža. Bet es salasīšu pļavā puķes un izcepšu pīrāgus. Kas ir jāizdara pirms Jāņiem? Kas ir jāizdara pirms Jāņiem? Jānopērk siers un alus. Jānopērk siers un alus. Ļoti daudz darba. Ļoti daudz darba. Es izcepšu pīrāgus. Es izcepšu pīrāgus. Jāņi, Virta ziedu pļava. Tramīga pilsētniece un zinātkāra dabas mīļotāja. Ļoti labs meža ielociņš te varēs Jāņu zāles, nu saplūkt viss, viss. Nu, ko tu man Mārīt neteici, ka te tik šausmīgi tālu būs jāiet? Es nebūtu tās papēšu kurpes vilkusi. Tev nevajadzēja tās kurpes vilkt? Nu, tad ko tad tu man tad neteici? Labi, ka es neuzvilku, ne, kur ozolā uzkāpšu, nu, noplūkšu kādu zarīti. Jā, nu to zaru tam tad mēs stāvināsim. Puišiem bīsim vainagus! Tu man pasaka, kāds man puķis jāuz, es taču neko nesaprotu. Man bioloģijā vispār bija divnieku skolā. Nu, rūdzu puķi, margrietiņu! Šitās visas var, ja? Plūkšu. Jā, droši, tās ir labs. Pienums izziedējušas. Tās mēs tāpat pieram. Ar šito te var te plūkt, es šitā tādu. Izskatās smuka. Asins zāle. Vai paklausies, tur kaut kas aizlīja tajā. Paskaties to. Pagaidi. Man liekas, ka tas bija kaut kāds krups vai kaut kas tāds iedīgs glumšs. Klusu! Vai, Dievi, Dārnos, tas taču, kas tas tāds ir? Vardīte. Vardīte? Vardīte. Ļoti mīļa. Tādas izskatās vardītes. Mazais vardīšu bērniņš. Likšu atpakaļ varbūt meklē māmiņu. Šaudzi. Nā, tu teci. Gan tādas glumas ir. Ir glumas. Tā, puķis. Man ir astoņas, vēl vienas kaut kur pa ceļam atgrīt. Pa ceļam iegrāpsim. Vakarā iesim pie puišiem, bīsim vainagus. Iesim alu, ēdīsim sieru. Līgu! Sveiciens Jāņa mātei. Sveiks. Priecājos par katru līgotāju. Tik tu gan tāds nepazīstams. Esmu Maikls, Leilas draugs. Un kur tad pati Leila? Pļavā.
lasa puķes. Tūdaļ būs. Kādēļ Leila jūs sauc par Jāņa māti? Jā, es esmu Jāņa māte. Mans dēls ir Jānis, mans vīrs ir Jānis. Bet ne tikai tāpēc mani sauc par Jāņa māti. Šeit, šajā mājā, mēs uzņemam Jāņu bērnus, viesus. Tātad Jāņa tēvs un Jāņa māte. Saprotu. Mani un Leilu var saukt par Jāņu bērniem. Jā. Skaisti. Kā dzirdu, svētki ir sākušies. Un daudz Jāņu bērnu ir sabraukuši pie jums. Jā, daudz. Gan draugi, rādi, kaimiņi, kādi 25 cilvēki. Iesim pie viņiem. Iesim. Sveiciens Jāņa mātei. Sveiciens Jāņa mātei. Sveiks, priecājos par katru līgotāju. Sveiks, priecājos par katru līgotāju. Mēs visi esam Jāņu bērni. Mēs visi esam Jāņu bērni. Svētki ir sākušies. Svētki ir sākušies. Jāņi, ugunskura gatavošana. Kompetents arheologs, naivs žurnālists. Šeit būs mūsu ugunskura vieta. Tālajā 1245. gadā tieši šeit tika izrakta Cēsu pils. Un vēlāk pārvietot uz Cēsi. Apbrīnoju. Padod pagali, lūdzu. Nu, jūs kā arheologs noteikti daudzus izrakumus esat veicis. Jā. Nu, vai ir izdevies atrast kādu liecību, kā senlatvieši to ugunskuru kurinājuši? Noteikti ne ar riepām. Tas ir skaidrs jau sen. Man interesantākais atradums ir ķimeņu siers, jo līdz šim zinātnieku uzskatīja, ka ķimenes ir 2000. Gada pārsteigums pārtikā. Vajadzēs papīru. Tieši te konkurenta avīze līdzi paķērusies. Droši, dedziniet. Ja vien viņu vārdi liesmo, būs labi. Mums krustvārdu mīklu sadaļai kādu mīklu varbūt varat ieteikt. Ja pagale deg viena, vai ir dūmi bez uguns? Es došos uz alus brūzi. Bet kāda ir atbilde? Kāda ir atbilde? Michael, tu vēl guli? Mums taču jābrauc uz laukiem. Nikola un Leila arī tūlīt būs klāt. Nikola varbūt arī būs, bet par Leilu neesmu tik drošs. Vai kas ir noticis? Mēs vakar tikai desmitos atgriezāmies no Jāņa un Līgas vasarnīcas. Neesam gulējuši visu Jāņu nakti. Arī aliņu dzērām nepajokam. Salts, maigs, bet... Piedod. Leila, tu? Jau braucat? Labi, gaidīsim. Abas meitenes jau ir ceļā un tūlīt būs klāt. Stāsti tālāk, ko jūs darījāt Jāņos? Nu, ko parasti dara Jāņos? Pušķo māju, pin vainagus, dzied līgo dziesmas, lec pāri ugunskuram. To nevar izstāstīt. Tas jāizbauda pašam. Un meklē papardes ziedu. Kas tas tā? Jāņu nakts ir mīlestības nakts. Un papardes zieds? Sapratu. Tad mēs ar Nikolu noteikti brauksim uz laukiem un meklēsim papardes ziedu. Jāņu nakts jau ir pagājusi. Būs jāgaida līdz nākamajam gadam. Mums jābrauc uz laukiem. Mums jābrauc
uz laukiem. Mēs neesam gulējuši visu nakti. Mēs neesam gulējuši visu nakti. Ko parasti dara Jāņos? Ko parasti dara Jāņos? Jāņos pušķo māju, pin vainagus, dzied līgo dziesmas un meklē papardes ziedu. Jāņos pušķo māju, pin vainagus, dzied līgo dziesmas un meklē papardes ziedu. Jāņa, kaimiņu sadziedāšanās, kompetents arheologs, tramīga pilsētniece, naivs žurnālists un zinātkāra dabas mīļotāja. Tad tos dinozaurus jūs pats izrakāt? Nu, da jau viet, ar lapstu. Paskat, cik skaisti puto šis alus. Puiši, kastijā, puiši, līgo, līgo, Jāņu alu sadzēruši, līgo, jā. Līgo, līgo, Jāņu alu sadzēruši, līgo. Nāciet jau cienāties, mums ir siers ar tīmenēm. Vai, tā man garšo vīrieši pašgarināts. Sīļams! Paldies! Dzeli alu, meitenēm! Sakiet, kādas zāles te ir izmantotas? Ozols nav zāle! Kas tas ir no pilsētas? Tā ir arī no pilsētas! Un kā jums mūsu uguns skurs? Skaists, silts! Silts? Skarsts arī tuvāka pielvajā. Skaistas, skaistas, Jāņu meitas, līgo, līgo, jāiet meklēt papardes zieci, līgo. Dabas? Meklēt tev pati. Es pilsētniecei parādīšu, kur tu? Kā man šis vēl patīk? Līgo!